Man sauc Arturs, un šī ir apceļošanas spēle Iečikojies Gulbenes novadā. Vilcienu pasaule var būt tik aizraujoša. Pārliecinies par to interaktīvajā un izglītojošajā centrā Dzelzceļš un Tvaiks. Šī ir aizraujoša vieta, ja tev ir 3 vai 83 iečakojies. Atpūtas vieta ar ugunskuru arī sameklēt. Jauc ap desiņas. Gards kumos un lielisks foto. Atklāj burvīgo stāmerienas pili. Uzņem kādu kadru ar Giuseppe Tomasi di Lampedusa. Bet Kantas krogā esot visgaršīgākās karbonādes čiplok mērķis cepurītē. Ja no garšo! Karsta pirtiņa, tieši laikā, pēc piedzīvojumiem bagātas dienas, tā ir īstā bauda miesai un garam.